Vincentam tagad ir jauns produkts, neilgi kā parādījies, un arī viņš ir akcijā, iepazīšanās cenu ideāls. Ja. Nu, te var redzēt, man ir daudz dažādi tie paraudziņi, piemēram, granīta šķembas salīmētas, un, kā tu teici, kapiņiem, ja tur kapiņos ir skujas, lapas, ja, un tu vienmēr kaut kā lasīji ārā vai grābeklīt, tad tagad pietiks ar slotiņu vienkārši noslaucīt. Ja. Nu, nav paredzēts pa viņu staigāt. Viņai nav mehāniskā izturība. Tāpat tās arī, redz, mulča. Pats esmu pieredzējis, kad šitiem augļu kokiem vai krūmiņiem apber virsū ap saknēm, ja, mulču. Kā zināms, pie mums ir arī vējš ar vētras spēku, tad ir bijis gadījumi, kad mulču vienkārši aiznes kaimiņu dārzā. Ja. Viņa ir smuki salīmēta, nekas. Ja, tā kā Viņa nav kaitīga? Viņa nav kaitīga ne dzīvniekiem, ne bērniem, ne cilvēkam. Viņa nesatur šķīdinātājus, viņa ir uz ūdens bāzes. Kā viņu lietot? Ja? Viņa ar izsmidzināšanu vai nu ar lejkanu, lej virsū. Vienmērīgi tā 30 cm kaut kur attālumu apsmidzinām tā bagātīgi un ļaujam nožūt. 8 stundas. Bet no slāņa biezuma atkarīgs varētu būt pat 48, 72 stundas. Galvenais, lai akmentiņi ir tīri, nav nekādas smilts, zemes paliekas virsū. Un tad es vēl parādīšu, kā var iestrādāt tos akmentiņus. Ielējam kaut kādu nelielu daudzumu. 2 shots of vodka. 100 gramus ielējam iekšā. Un tagad ņemam kārtīgi izmaisam, tā lai vienmērīgi tā līme pielīdz pie akmentiņiem, un tad kaisam ārā. Un izlīdzinam. Galvenais, lai nav lietus, ja? Lietus laikā to nevajadzētu darīt. Šitas būtu labāks risinājums, kā izsmidzinot, viņš salips. Patēriņš ir apmēram tāds litrs, kaut kādiem 2 kvadrātmetriem izsmidzinot. Un litrs ir apmēram 25 līdz 50 kilogramiem tās akmentiņiem mērcējot, tā kā es šeit izmērcēju. Ja? Tā kā, uzlabojiet savu dārza estētiskumu. Iesaki? Iesaku.